most of what we hear in the world is noise. And once we accept that as music, or at least the possibility that noise can be music, we discover all sorts of things. So even in a quiet place like this, the sound of the wind is, in a sense, noise. And there's music contained in that noise. Labvakar, mani sauc Maksims Šenteļevs, esmu arhitekts. Pirms gadiem 10 es priekš sevis atklāju jaunu žanru. Kas ir fonogrāfija? Nu, tas ir kaut kas līdzīgs fotogrāfijai. Tā ka fotogrāfija ir tā kā gaisma un rakstīt, attēlu ierakstīšana, un fonogrāfija ir skaņas rakstīšana. Ar šiem materiāliem es strādāju dažādās vietās, dažādos vēl vairākos simpozijos, dažādās valstīs kartēju. Un parasti es uzstājos, prezentēšos materiālus kā tādu dialogu ar skaņas kartēm, dialogu ar vidi, kur es jau esmu tā kā izfiltrējis ar savu uztveri. Es iesaistīju arī garām gājējus, ja tādi gadījās tajās vietās, kuras rakstīju. Tas ir Krievijās āģis DJs, kurš bija ļoti laimīgs par iespēju miksēt upi. Labvakar! Es pārstāvu to ekosistēmas daļu, kas ir tā akadēmiskā kultūra. Man sauc Jākaps Nīmanis, un tā kultūra, kuras saskarsmē var iegūt visādas saudabīgas papīrīšas un diplomas, kuriem pēc tam var tajā sfērā kaut ko tur meklēt. Es gribu īpaši atzīmēt, ka tie meklējumi bija ļoti, manuprāt, aktuāli un tuvākie, kas pēdējā laikā ir notikuši tieši avangarda kustībā 50. Gados, jo tur tika principā mainītas daudzas lietas. Pārvērtēts, nedzīsim, ka mainīts. Viena no tām lietām, kas ir mainīta un pārvērtēta, ir, kas ir uzstāšanās, kas ir skatuve, kas ir mūzika, kas ir skaņa, kas ir klausītājs, un vai klausītājs nevar būt arī dalībnieks, un vai telpa nevar būt tā kā instruments, un vai instruments vienmēr ir jāspēlē kā parasti, vai viņi vienkārši var sadedzināt un tur kaut kā savādāk. Es jūs aicināšu izpildīt vienu tādu vēsturisku skaņdarbu, kas uzrakstīts 60. Gados Ņujorkā, tāds minimālis Daniels Gudijs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paldies, paldies. Ļoti labi. Varam sēsties. Nu tā, vispār skaņiem saucās Stomping in the Dark. Ir viens cits triks, eksperiments, varbūt tāds postmodernais, ko bieži izmanto arī tām tuvāk mūsdienām, kad mēs ieliekam šajā nekoncertzāles kontekstā kaut kādu komponistu skaņdarbu. Un tad mēs skatāmies, kā mēs to saprotam un sadzirdam, un kas veidojas jauns. Kultūras kontekstā tas ir visuzskatāmāk, tieši šie meklējumi ir iet tajā nezināmajā. Un tā ir tā virzīšanās no tās centralizācijas, varbūt, un kaut kādas tās sistēmas noslēgšanās. Lai mēs varētu veidot šo dialogu kaut kādu par to, kas šobrīd notiek un kur mēs virzamies, mums jādara šis pētījums. Un šis, ko mēs šovakar radījām, tas bija viena no pētījuma metodēm. Un šī pētījuma rezultātā, konkrēti šajā vietā, man radās arī akadēmisks skaņdarbs korim un elektronikai.